Skarbi. Drausmīgs vārds. Skrāpē un dzen. Es skarbi citiem daru. Ziemeļu vējš no mēles veļas un skarbi negaisa mākoņi ceļas. Skarbi. Un es gribu tā, lai tavus pasteļ toņus noskrāpētu nost. Es skarbas sliedes atstāju un klusā priekā skatos, kā pasteļ to nedertām skarbi. Drausmīgs vārds. Tas pat skan skrāpējot.